Labdien, cienījamie sadarbības sanāksmes dalībnieki un mediju pārstāvji, skatītāji, klausītāji. Esiet sveicināti preses konferencē, kurā informēsim par sadarbības sanāksmē pārunātajiem jautājumiem un to rīkosim sekojoši. Sākumā vārds sadarbības sanāksmes dalībniekiem, sākot ar ministru prezidentu, pēc tam mediju pārstāvjiem būs iespēja uzdot jautājumus. Sākam preses konferenci. Vārds ministru prezidentam Krišānam Kariņam, jaunā vienotība. Labdien visiem! Pirmais, es gribu atzīmēt to, ka mēs šodien atzīmējam 80. Gada dienu kops 41. Gada 14. Jūnijā varmācīgi deportēja lopu vagonos vairāk nekā 15 tūkstoši mūsu valsts iedzīvotājus. Šis ir vēsturisks notikums, kas ir ļoti svarīgi, ka mēs to ikgadus atceramies. Mēs atceramies deportētos, mēs atgādinām saviem bērniem un saviem mazbērniem par šo traģisko vēstures faktu, šādā veidā arī stiprinot mūsu valsts un iedzīvotāju vēsturisko atmiņu. Šī traģēdija, kas nedrīkst atkārtoties, tā ir traģēdija, kas mums ir jāatgādina gan mūsu bērniem un mazbērniem, gan arī pārējai pasaulē. Par mūsu koalīcijas un valdības darbu un gaidāmo darbu šonedēļ es gribētu atzīmēt, ka ļoti nozīmīgi, ka rītdien stājas spēkā, tas ir 15. jūnijas, dažādi veidi atvieglojumi īpaši vakcinētiem cilvēkiem, un mēs rītdien arī tad pieņemsim galu noteikums, kas arī attieksies uz ceļošanu un dažādiem ceļošanas noteikumiem. Arī īpaši labvēlīgi tie ir gaidāmi tieši vakcinētiem cilvēkiem. Tas būs, ko mēs rītdien valdības sēdēs skatīs pa pārējiem jautājumiem, tad lai kolēģi izsakās. Paldies! Liels paldies un lūdzu vārds attīstībai par Saeimas frakcijas priekšsēdētājiem Jurim Pūcem. Ļoti cienījamie mediju pārstāvis, arī centīšos būt īss. Šodienas sadarbības sanāksmes sēdē, patiešām prieks rītdien valdības sēdē, tiks izskatīts jautājums par ceļošanas noteikumiem personām, it īpaši atvieglojuma kontekstā tām, kas ir vakcinētas. Manuprāt, tas ir svarīgs signāls Latvijas sabiedrībai par to, ka faktiski vakcinētas personas ir izpildījušas savu pienākumu pret Latvijas sabiedrību, rūpējoties par to drošību, veselību, un nav nekāda pamata apšaubīt to, ka vakcinētas personas varētu apdraudēt citus cilvēkus, un to arī ceļošana tām būs daudz vieglāk šajā vasaras sezonā, un ne tikai pēc tam, kad arī vasaras sezona noslēgsies. Bez tā, šodien tad arī sanāksmē bija garākas diskusijas par jautājumu, kas ir salīdzinoši tehnisks, bet tomēr ar savu politisku iezīmi, proti par plānošanas reģionu robežām. Sadarības sanāksme vienojās tam, ka ir jāturpina darbs pie šī jautājuma, un vēl šonedēļ partneri tiksies, lai izrunātu jautājumu par to, kā tad pareizi veidot Latvijas plānošanas reģionu robežu pēc administratīvās teritoriālās reformas 1. Jūlijā. Sagaidāms, ka minētais jautājums nokļūs ministra kabineta darba kārtībā vēl līdz jūnija beigām. Paldies! Liels paldies un lūdzu vārds Nacionālās apvienības Saeimas frakcijas priekšsēdētāja vietniekam Jānim Dombrovam. Jā, labdien! Kā jau Kariņa kungs minēja, tad šodien visā Latvijā tiek pieminēti represētie, kuri tika deportēti šajā dienā, un arī Nacionālās apvienības pārstāvi visā Latvijā izrādo cieņu šiem cilvēkiem noliek ziedus. Attiecībā par šodien koalīcijas sēdē skatītiem jautājumiem īpaši plašas diskusijas bija par plānošanas reģionu robežām, kur tika diskutēts par šo Rīgas plānošanas reģiona optimālajām robežām, vai tiem vajadzētu būt tikai un vienīgi tiem novadiem, kas cieši pieguļ pie Rīgas un arī bija administratīvu teritoriālās reformas laikā īpaši izdalīti reformas gaitā vai arī vēl kādam citiem novadiem vajadzētu būt pie Rīgas plānošanas reģiona. Tāpat arī parādījās diskusija jautājums par Varakļānu novadu, kur šobrīd nav ieskaitīts nevienā ne otrā plānošanas reģionā un kurā tad tam vajadzētu būt no Nacionālās apvienības puses. Bija redzējums, ka tas varētu būt Latgales reģions, bet arī izskatāms variants būtu, ka pārejas periodā
šis Varakļā novads atrastos gan Vidzemes, gan Latgales plānošanas reģionā, kamēr Saeima nav pieņēmusi galvo lēmumu. Vēl no citiem jautājumiem es vēlētos akcentēt jaunās konservatīvās partijas pieteikto jautājumu par termiņu uzturēšanās atļauju tirgošanu, kur aizvadītajā nedēļā tātad Nacionālās apvienības šis priekšlikums tika noraidīts Saeimā, bet mēs redzam, ka tā problēma pastāv un būtu nepieciešams rast kādu risinājumu un arī nu, iezīmējās iespējamais ceļš, kā varētu vismaz vairākas koalīcijas partijas kopīgi iet uz priekšu, lai šo programmu pietiekami saprātīgos termiņos izbeigtu. Paldies! Liels paldies! Atgādinu mediju pārstāvju ņemsē jautājumu, tad lūdzu celiet rokas. Un lūdzu vārds ministra prezidenta Biedram, tieslietu ministram Jānim Bordānam, jaunā konservatīvā partija. Jā, labdien visiem! Tiešām mēs visi esam ministri solidarizējušies un izteikuši ar savu, teiksim, līdzjūtību ziedus noliekot attiecīgos gan pie piemiņas vietām, gan droši vien runājot arī ar iedzīvotājiem par šo traģisko datumu, kas ir šodien, faktiski genocīda sākums attiecībā pret latviešu nāciju. Kas ir, kāpēc tas ir aktuāli šobrīd? Mēs zinām, kas notiek arī aiz austrumu robežas, un faktiski mūs pie rietumu sabiedrotajiem ir ļoti jāskaidro par to, kas ir noticis okupācijas laikā. Un okupācijas laika viens no iezīmēm bija tā, ka Latvijas ekonomika tikās mainīt ekonomiskā struktūra, un tās sekas ir tādas, ka Latvija šobrīd ievērojami vai diezgan lielā mērā atpaliek no attīstītiem rietumvalstīm, kurām mēs kādreiz piederējām. Un šodienas jautājumi saistībā ar to, ko valdība izskata, patiešām arī ar to ir saistīti. Tikko Nacionālās apvienības pārstāvis Dombrovskis kungs pieminēja termiņu uzturēšanas atļauju jautājumu. Nu, es akcentēšu no jau papildus minētajam to aspektu, ka mēs runājam par to, kā var atzīt, kā darbināt Latvijas ekonomiku, kā padarīt Latvijas ekonomiku atraktīvu investoriem. Un droši vien, ka vienkārši pārdodot uzturēšanās atļaujas, tas bija kādreiz pirms laikam vairāk kā 10 gadiem, nu tādas vairāk prokrieviskas politikas orientēta politiķu ideja, tirgoties ar zemi, tirgoties ar pilsonību, tirgoties ar uzturēšanās atļaujām, kas varbūt kādu laiku ir palīdzējis Latvijas ekonomikai vismaz šķietami piesaistīt noteiktas rakstura investorus. Nu, tas viss ir beidzies lielā mērā ar manivālu procesu, ar ko mēs pirms dažiem gadiem ļoti intensīvi nodarbojāmies ar naudas atmazgāšanas jautājumiem un problēmām ar Latvijas drošību, atkal atgriežoties pie šodienas traģiskā datuma. Šīs valdības koncepts ir daudz savādāks. Šīs valdības koncepts ir domāt par to, par dažādiem ekonomiskiem risinājumiem, pirmkārt nodibinot tiesisku situāciju un tādā veidā piesaistot investorus, un otrkārt dažādas ekonomiskās programmas, kas tieši arī pēc atveseļojot ekonomiku pēc Covid radītajām grūtībām būs ļoti aktuāls. Un bija atsevišķi jautājumi arī, ko mēs šodien par to runājām, kāda varētu būt ekonomikas stimulēšanas pasākumi, piemēram, investīciju atgriešana uzņēmumiem un tam līdzīgi. Tad Izglītības un zinātnes ministrija ir aktualizējusi jautājumu par to, lai nodrošinātu studējošo kredītu, kas tagad septembrim nākot mēs nodrošināsim mūsu skolniekiem un studentiem labas studijas arī klātienē, un ļoti svarīgi, lai studējošie varētu saņemt augošo pieprasījumu pēc kredīta garantijām. Kā zināms, tagad Covid apstākļos ir grūti nodrošināt varbūt studentiem tādu ikdienas darbu, piepelnīšanās iespējas, un tāpēc valdība, nu, Izglītības zinātnes ministrija ir sagatavojusi savu priekšlikumu attiecībā uz līdzekļiem šīm garantijām studentu kredītiem, un tas būs, manuprāt, viens no svarīgiem jautājumiem. Nu, un, protams, to es neatkārtošu, bet kolēģi jau minēja, ka mēs tiešām
ir savā ziņā labs notikums, ka mēs ar vienu tiek ieviesti atvieglojumi tiem, kas jau īpaši ir vakcinētiem cilvēkiem un pārslimojušiem cilvēkiem, to, kādā veidā mēs varam, nu, kā saku, pietuvināties normālai dzīvei. Paldies. Lielas paldies. Pārējiem pie jautājuma un atbildes sadaļas atgādinu kolēģiem, ka mums ir ierasts, ka mēs vienā reizē uzdodam vienu jautājumu un lūdzu arī norādīt, kam jūs šo jautājumu uzdodat. Un lūdzu vārds pirmajam jautājumam Danai no RTV. Labvakar, man ir premjeram jautājums par nodokļu reformu, kas stāsies spēkā 1. jūlijā. Latvijas grāmatvežu asociācija norāda, ka tā ir problēma, jo šobrīd, kā teikt, gāž riņķī grāmatvežus iedzīvotāji ir daudz neskaidrības. Turklāt paši grāmatveži norāda, ka arī viņiem ir daudz neprecizitāšu un daudz neskaidrības. Vai ir plānots tomēr pagarināt, viņi rosina līdz pat 1. janvārim pagarināt šo te likuma ieviešanu? Un vai ir tiesa, ko runā politiskās aizkulisēs, ja mainīs, teiksim, neņems vērā šo likumu, tad varētu arī krist valdība? Paldies! Paldies jums par jautājumu. Tātad šīs nodokļu izmaiņas ir nepieciešamas taiskaitā, lai nodrošinātu, ka visi Latvijā strādājošie ir sociāli apdrošināti. Šī krīze mums parādīja lielo nevienlīdzību, kas pastāv starp tiem, kas strādā un par viņiem tiek maksāts sociālais nodoklis un starp tiem, tā liela atšķirība, ka netiek maksāt šis sociālais nodoklis. Tas nozīmē nonākot kaut kādās grūtībās, šajā gadījumā tā bija Covid krīze, ka viena daļa mūsu Latvijā legāli strādējošo vienkārši nebija nekādā veidā pasargāti. Un valdībai bija milz izaicinājums atrast veidus un kā mēs varētu programmas un atbalsta programmas izveidot. Tātad šīs maiņas ir sen plānotas, tas nenotik šīs maiņas, parastā kārtībā ar 1. Janvāru, bet ar jūliju, un šobrīd nav nekāda plāna šo mainīt, un es domāju, ka kad notiek kaut kādas maiņas, vienmēr pēdējā brīdī viens otrs saprot, ka viņi varbūt nav līdz galam sagatavojušies, bet es domāju, ka kā ar visām maiņām, mēs tiksim arī šim pāri, un galvenais ir, ka mēs spēsim nodrošināt sociālo aizsardzību visiem Latvijā strādājošiem, kas ir pamats šo grozījumu mērķi. Paldies! Lielas paldies! Un lūdzu vārds nākamajam jautājumam Mārim no Latvijas televīzijas. Es vismaz manā ekrānā, es atvainojos, varbūt man savādāk, bet manā ekrānā parādās, ka ir vārds nākamajam jautājumam Mārim. Lūdzu, vārds tev, Māri. Paldies, mans jautājums ir, kādas tieši izmaiņas valdība ceļošanas kārtībā grasās pieņemt? Varbūt Pūces kungs, kā par veselības nozara atbildīgā politiskā spēka pārstāvis var pastāstīt. Vai būs jāveic testi lidostā, kam jāievēro pašizolācija, vai būs atcelts šis nebūtiskas ceļošanas aizliegums? Ja, Lūks kungs, jūs ļoti augstu vērtējat manas kompetences šajā jautājumā, paldies par to, bet es domāju, rīt būs valdības sēde un rīt pēc valdības sēdes arī gan veselības ministrijas pārstāvis, gan premjers arī skaidros pieņemtos lēmumus, arī konkrēti noteikumi būs pieņemti rīt. Šodien tie tikai tika apspriesti kā jautājumi, kas tiek iekļaut darba kārtībā. Paldies! Lielas paldies, un tad lūdzējam tālāk un lūdzu vārds jautājumam Sanitai no Delfi. Labdien, man ir jautājums Jānim Dombrovam par termiņu uzturēšanās atļaujām. Sakiet, lūdzu, kāds ir tas virziens, jūs teicāt, ka jau iezīmēs, kā tad tas notiks, ka tā izmaiņas šajā sistēmā, un vai jūs iesiet uz kaut kādu kompromisu, es risināju, ko atbalsta visi koalīcijas partneri, ja jums pietiks ar daži, jo pagājušajā nedēļa, kā zināms, JKP un Nacionāla apvienība, tā kā balsoja vienādi, jaunā vienotība atturējās un AP bija pret. Paldies. Jā, paldies par jautājumu. Viens no risinājumiem ir, ka tiek noteikts pārejas termiņš, nevis varbūt, ka tās izmaiņas patājās spēkā uzreiz pēc dažām nedēļām, bet, piemēram, pusgads, kas būtu pietiekami saprātīgs termiņš, lai šo pāreju veiktu. Attiecībā par atbalstu, es nezinu, vai premjerministrs būtu mainījis savu viedokli, es maz nedzirdēju šodien, no tā viedokļa, kas bija pirms dažiem mēnešiem, ka šāda termiņa uzturēšanās atļauja tirdzniecību pret nekustamo īpašumu ir novecojusi programma faktiski, līdzīgi kā visas
visas lietas, kuras pēc tam arī bija saistītas ar šo visu finanšu segmenta restruktūrizāciju. Nu, tā ir vecā veida politika, vecā veida ekonomika, kuru faktiski ir jāizbeidz. Tas arī viss. Paldies. Paldies. Lūdzu vārds nākamam jautājums Aināram no Leta. Sveicināti. Jautājums visu partiju politiķiem. Ņemot vērā šīs izmaiņas nodokļos no 1. jūlija, vai valsts un kā valsts palīdzēs ar nodarbinātību studentiem, vecākiem ar bērniem, maziem bērniem, pensionāriem un citiem cilvēkiem, kuriem nesanāktu strādāt tad pilnu slodzi un kuriem tad nesanāktu nopelnīt tik daudz, lai būtu iespējams sekt šīs sociālās iemaksas no 1500 eiro lielas summas ceturksnī? Ainār, es pareizi sapratu, tu vēlies visu koalīcijas partneru atbildes. Labi, tādā gadījumā man lūgums ir Silvija pacelt pēdējā, šis mums vienkārši presa konferences laiks, līdz ar to arī būs izsmelts, līdz ar to Silvija ir būs pēdējā, kuram mēs varēsim sniegt atbildes uz šajā presa konferencē. Un tad lūdzu vārds ministra prezidentam Križenam Kariņam. Jā, paldies. Es aicinātu ar detaļām tiešām vērsties Finanšu ministrijā, jo iespējams, ka šobrīd es pilnībā visas detaļas nevar atcerēties, bet es atceros gan, ka piemēram pensionāriem un vairākām iedzīvotāju grupām skaidri tika atrunāts, ka uz viņiem neatiecas šie te nosacītie ierobežojumi un ka attaisnots daļlaid darbs ir paredzēts diezgan garam nodarbināto sarakstam. Tātad es tiešām aicinu jums vērsties Finanšu ministrijā, lai precizētu detaļas. Paldies! Paldies! Līdz ar to šeit es vairs neredzu nepieciešamību dot vārdu arī citiem sadarbības sanāksmes presa konferences dalībniekiem. Līdz ar to mēs tad ejam uz priekšu. Ainār, vai tu piekrīti? Jo, nu, aicinājums ir vērsties pēc atbildēm Finanšu ministrijā. Labi, tad ejam tālāk un lūdzu vārds jautājumam Sanitai no Delfi. Man jautājums ir Jānim Bordānam, tieslietu ministram. Pagājušā nedēļā Gatis Eglītis, jūsu partijas biedrs un jaunais ministrs, Latvijas radio teica, ka viņš nedēļas laikā, tas ir pagājušā nedēļā, pieņems lēmumu par Stambulas konvencijas tātad, likteni vai virzīt ratifikācijai vai ne. Un arī konsultēties tieslietu ministrī. Tad mans jautājums ir tāds, vai kaut kas ir pieņemts, vai jūs kaut ko zināt par šo, vai ir jums konsultējis un vai tas tiks kaut kad pārnās koalīcijā? Jā, mēs esam par to pārunājuši, lēmums šobrīd nav pieņemts, tā kā tā situācija labklājības ministrija, arī ministrs nu pat ir, ka uzsācis ir darbu, un arī viņa komanda tiek komplektēta. Šobrīd komentāru citu nav. Paldies. Paldies, un lūdzu vārds Silvijai no Leta. Paldies. Mans jautājums būs premjeram. Šodien lasījām, ka neparedzētiem gadījumiem Finanšu ministrija rosina novirzīt vēl papildu 300 miljonus eiro. Gribēju vaicāt, varbūt premjers var painformēt, kam tieši šo naudiņu varētu novirzīt, vai ir kādi konkrēti projekti vai mērķi, kam mēs varētu novirzīt šos līdzekļus. Paldies. Paldies. Ja Finanšu ministrija groz papildus līdzekļus vispārīgi, tas nozīmē, lai sekt saistības, kuras jau ir uzņemtas. Tātad tas ir drīzāk tad praktiska nepieciešamība pildīt saistības, kas jau ir uzņemtas. Lielas paldies. Līdz ar to mēs esam izmēluši visu mediju jautājumus. Es atgādinu, ka mums ir, ja ir papildus jautājumi, noteikti var vērsties atbildīgajās institūcijās, kā arī rītdien pēc valdības sēdes ir plānota presas konferences, kurā arī varēs noskaidrot atbildes uz sevi interesējošiem jautājumiem. Lielas paldies sadarbības sanāksmes presas konferences dalībniekiem, žurnālistiem, klausītājiem, skatītājiem, kā arī kolēģiem no valsts kancelēs, kas palīdzēju šo presa konferences organizēt. Ar šo paziņoju, ka presa konferences noslēdzam. Vislabu. Labvakar. Līdz nākamajai reizei.